vienkārši no rīta pamodos un sapratu, ka es neredzu. Tā ir kārtējā, šoreiz nopietna, nu varbūt visgrūtākā dzīves, nevis teātra, bet dzīves loma, kas man ir jāspēlē. Nu, tajā laikā, jāsaka, paldies Dievam, mājās bija mūsu omīte, vecā mamma, jo paps ar mammu strādāja. Es abrīnoju, viņi cēlās 4:00, 5:00. Mamma cēlās 4:00 no rīta, gāja strādāt, paps cēlās 5:00, gāja strādāt. Faktiski mūsu uzaudzināja omīte, un tāpēc es esmu arī viņai pateicīgs, nu jau taisaulē, protams, bet viss, kas manā dzīvē ir bijis, es esmu par to pateicīgs saviem vecākiem. Paldies Dievam, man ir brālis, māsa. Viņu bērni. Ar var sakot, es esmu, kā lai pasaka, veiksmīgs cilvēks, jo man ir visapkārt ļoti mīļi ģimenes locekļi. Un faktiski pat nebūdami man tūmā, jo katrs jau tagad dzīvo citā Rīgas malā, es vienmēr jūtos drošs, ka viņi man ir, un viņi jebkurā brīdī man palīdz, cik nu viņu spēkos tas ir iespējams. Bet nu izrādās, ka man nemaz tik daudz palīdzēt nevajag, jo paldies teātra fakultātei, kurā ļoti daudz ko iemācās. Es vispār novēlētu kaut jaunieši pēc iespējas vairāk censtos kļūt par aktieriem, jo mācoties teātra fakultātē un strādājot pie lomām, strādājot pie izrādes, mēs ļoti daudz analizējam, gan attēlojot jebkuru cilvēku viņa raksturu, viņa dzīvesveidu, mēs gribot, negribot jau kļūstam par tādiem, kā mēs jau sākam izzināt viņu dzīves gājumu, viņu raksturu, un līdz ar to vēl šodien, līdz šai baltai dienai, es jūtos ļoti brīvi, jo es varu momentā noteikt cilvēka raksturu, cilvēka vājības, īpašības, pēc viņa balss intonācijas. To momentā var saprast, vai cilvēks melo, vai runā patiesību. Tas ir tikai pateicoties teātrim un teātra fakultātei. Tajā laikā, kad es nācu pasaulē, mana mamma strādāja operā par statisti. Nu, jūs zināt, kas ir statists. Statists ir vienkārši cilvēks, kurš aizpildi lielo operas skatuvi. Man liekas, statists pat ne dzied, ne dejo, vienkārši aizpilda skatuvi, nu kā masa, teiksim, kā masa. Un tajā laikā, kad mamma strādāja operā par statisti, nu es biju viņas vēderā. Tātad es jau, būdams mammas miesās, es jau biju uz skatuves, šoreiz uz operas skatuves, teiksim, ja. Un varbūt no turienes man ir šī vēlēšanās, es ļoti apzināti gāju uz to, ka es noteikti savu dzīvi saistīšu ar teātri. Es ļoti apzināti, tad man nebija tādas šaubas vai, ja nu nē, tad kaut kur citur. Man tādu šaubu nekad nav bijis. Es pat tagad šodien brīnos savos 73 gados. Es brīnos, no kurienes man bija tāda pārliecība. Es jutu, ka mani vienkārši kāds vada. Mani vada apzināti pa to ceļu, uz kuru man jāiet. Un ļoti laimīgi tā arī sagadījās, ka
man netraucēja pat dienas armijā, man netraucēja absolūti. Es pēc dienesta, tajā pašā vasarā, es atnācu no dienesta maijā, un tajā pašā vasarā, jūlijā, es jau biju jaunatnes teātra kursā ieskaitīts. Es neteiktu, ka bija viegls, bet tas bija ļoti, es teiktu, mērķtiecīgs. Viegls nebija, nē, nebija viegli. Bet es kaut kā pilnīgi automātiski zināju, ka man tur jāiet. Sākumā es iestājos, pēc 8-gadīgās skolas beigšanas, es iestājos 2. vidusskolā, 9. klasē toreiz. Un paralēli darbojos jaunatnes teātri, bija tāds skolēna aktīvs jaunatnes teātri. Nu, un skolēna aktīvs vienkārši piedalījās teātri tur pasākumos, palīdzēja skatītājiem ierādīt vietas, varbūt sakot tāds kā tādi, nu, skolēni, kas aktīvi nodarbojās ar teātra lietām, ja. Mēs daudz palīdzējām teātri, mēs pat dekorācijas palīdzējām taisīt teātri, es atceros. Un es tā, ka tas kaut kā notika, ļoti organiski tas notika. Ļoti organiski, bez kaut kādām tādām pārdomām, vai vajadzēja, vai nevajadzēja, es par to pat nedomāju. Vai vajadzēja, vai nevajadzēja, es vienkārši gāju un paldies Dievam tiku. Un man jāsaka paldies maniem skolotājiem, pirmkārt manai mīļajai skolotājai Lūcijai Baumanei, kura nu jau ir pie mākonīša, viņa tagad skatās uz mani un smaida, viņa vienmēr smaidīja. Paldies Ādolfam Šapīro, pateicoties kuram mani vispār uzņēma, jo iestāja eksāmenos, tur jau bija vairāk komisijas locekļi, nebija tikai Šapīro viens un Lūcija Bauman, tur bija vairāk komisijas locekļi. Un vairums teica, ka nu šito ķēmu mēs neņemsim, šitas ir pilnīgs ķēms, tā arī man pateica, ka tādu ķēmu mēs neņemsim. Es nezinu, ko, es kaut kādu fabulu runāju. Jā, es runāju fabulu par piedzērušo zaķi, nu tad jūs iedomājaties, ja? To Mihalkova fabulu par piedzērušo zaķi. Un tad vairums teica, nē, nu tādu ākstu mēs neņemsim, tās ākstas mums nav vajadzīgs, un var sakot, nu. Un man arī nebija tā, kā es saku, tā fotogēniskuma man nebija, ja, jo es tomēr biju pārliecināts, ka nu aktierim ir jābūt skaistam, nu es biju pilnīgi pārliecināts, ka ja tev nav tā dabas skaistuma, tad tu tur nelien nemaz aktieros, ja. Nu, es tur tā kā norunāju, tur, kas tur bija jārunā, ja, un es zinu, ka viena daļa no komisijas bija kategoriski pret manu uzņemšanu, bet viss beidzās ļoti vienkārši. Ādolfs Šapīro pateica, viss, es viņu ņemu. Un tā sākās mūsu kopdarbs ar režisoru Ādolfu Šapīro. Un tad mūsu teātrī pievienojās mūsu izcilā aktrise Dina Kuple, Edgars Liepiņš, Vera Singaļevska, Uldis Pūcītis, Līga Liepiņa. Tēti tur var uzskaitīt bez sava gala. Mums izveidojās tās brīnišķīgs kolektīvs, un līdz ar to arī mūsu repertuārs kļūst savādāks. Mums nebija vairs tās infantīlās skolēnu ludziņas, nu kādas toreiz bija tajos 50. 60. gados, jūs jau atceraties. Un Ādolfs Šapīro teātri pārvērta par ļoti nopietnu mākslas iestādi. Un mēs izcīnījām pat lielu bonusu, mēs izcīnījām pat starptautiskā mērogā. Tas bija liels pārsteigums mums visiem, jo pie mums viesojās Venecuēlas teātris. Un ar dažām izrādēm, tad jau arī bija notikums tās ļoti liels, ja. Un šķiroties no Venecuēlas teātra kolektīva, viņa režisors atvadu vakarā teica, paldies par uzņemšanu, tiešām uzņemšana bija ļoti sirsnīga, nu brīnišķīgi aktieri, un viņš beigās teica, nu tā tad mēs gaidām jūs pie sevis.
Un es vēl tā domāju, nu, tas jau tāds pieklājības žests, ja? Nu, iedomājieties, nu, kur ir Latviņa Amerika un kur ir Latvija, ja? Un tiešām izrādījās, ka mēs tikām uz Latviņa Amerikas festivālu. Mūsu teātris tika uz Latviņa Amerikas festivālu. Nu, tas vienkārši bija neaizmirstami, ja? Mēs apceļojām gan Ameriku, gan Kanādu, gan Vāciju, gan Lielbritāniju, tētītvinus, kur tik mēs nebijām. Pateicoties tam, ka mums bija jau nopietnas repertuārs. Ja? Un līdz ar to es šodien domāju, ka tas bija ļoti vērtīgi tieši šī sagadīšanās, ka mums bija brīnišķīgi režisori, brīnišķīgi mākslinieki. Es gribu pieminēt Andri Freibergu, kurš bija ļoti ciešā draudzībā ar Adolfu Šapīro. Praktiski Adolfu Šapīro nevienu izrādi netaisīja bez scenogrāfa mākslinieka Andra Freiberga. Un līdz ar to tas bija tāds brīnišķīgs tandēms. Un līdz ar to tas mūsu teātra repertuārs jau aizskanēja tālu pāri Latvijas robežām. Ja? Mūsu izrādes brauc skatīties no Maskavas, nopietni kritiķi. Un ar var sakot, mūsu teātris tika ļoti, ļoti augsti novērtēts. Un es tagad varu teikt, ka man ir ļoti liels gandarījums par to, ka manā dzīvē ir bijuši tik brīnišķīgi skolotāji un tik brīnišķīgi kolēģi, ar kuriem kopā es esmu strādājis gan teātrī, gan kino, gan televīzijā, gan radio. Ar vārdu sakot, tā ir liela laime, ja tev blakus ir cilvēki, ar kuriem tu vari nepiespiesti brīvi sastrādāties. Es esmu gājis to ceļu, ko, manuprāt, kāds ir man nospraudis. Es nešaubījos. Es zinu ļoti daudz cilvēkus, kur šaubās. Varbūt jā, varbūt nē. Es nešaubījos. Un es domāju, kāpēc es nešaubījos? Tāpēc, ka es biju pilnīgi pārliecināts, ka mani kāds vada. Starp citu, jā, es ļoti, ļoti ilgi par to domāju, par šo izaicinājumu. Un varbūt, ka tas ir pārbaudījums. Nu, neteiksim, grēku izpirkšana, nerunāsim ar tik augstām frāzēm, ja. Varbūt tas ir kārtējais vienkārši pārbaudījums. Tas notika pēkšņi, tā kā viena acs sāka nerādīt, un es gāju pie ārsta, un ārsts man galvenais, ka man neko neteica, nekādas diagnozes neuzstādīja. Vienkārši izrakstīja pilienus, nu labi, nu ko tad es varu teikt. Nu, un pēc kāda laika arī nodzisa abas acis. Absolūti. Es vienkārši no rīta pamodos un sapratu, ka es neredzu. Nekas neliecināja, nekas. Nu tad, nu kā lai pasaka, nu jāsāk pielāgoties, teiksim, ja? Jā, protams, tur man jāsaka paldies manai jaunākai meitai Viktorijai, ja, kas mani izvadāja, nu pie visiem ārstiem, cik vien iespējams, uz lielo tur Ķengaraga veselības centru, sešstāvīgo veselības centru, kur mēs apmeklējam gandrīz katru kabinetu, ko man izrakstīja mana mājas ārsta, izrakstīja. Un tagad jau, nu, ko tu smieties, ja, bet ja man bija jāapmeklē gandrīz visi ārsti pēc kārtas, ģimenes ārsti gribēja zināt pilnīgi visu manu to klīnisko ainu, ja, tad
Nu, tad, diemžēl, mūsu sabiedrībā patreiz ir tā, ka, lai tu atvērtu jebkuras ārsta durvis, tev reģistratūrā ir jāsamaksā vismaz 50 eiro. Bez 50 eiro tev nevarās vaļā nevienas ārsta kabineta durvis. Un viss smieklīgākais, ka tu ieeji tajā kabinetā, nu tu samaksāji tagad to 50 eiro, tu esi samaksājis, tu ieeji kabinetā un ārsts skatās uz tevi un ļoti labi saprot to manu diagnozi, bet nesaka neko. Noplāta rokas un saka, nu te neko nevar darīt. Paldies, mēs ejam tālāk uz nākošo kabinetu, atkal maksājam 50 eiro, ja. Nu tas ir traģikomiski faktiski, ja. Nu ja tu nevari palīdzēt, tad... Bet neko, noplāta rokas, paldies, ejiet tālāk, ja. Nu tā, nu tad nācās pārslēgties, samierināties. Un paldies Dievam, man brīnišķīgi draugi, pirmkārt jau mana brīnišķīgā jaunākā meita Viktorija, viņa palīdzēja man noorganizēt koncertus. Pat šādā stāvoklī, jūs iedomājaties, ja? Mēs noorganizējam koncertus, un kurš visa tika apbrīnojumā kārtā, visi koncerti tika izpārdoti, un man prasa vēl, kad būs, es saku, nu, diemžēl, tas ir atkarīgs arī no noslogotības, jo, kā jau jūs zināt, vasarā ir visi iespējamie kultūras objekti jau aizņemti, Latvijā ļoti daudz mākslinieku koncertē vasaras laikā, viss ir aizņemts. Nu, tad tagad mēs varbūt vēlreiz atkārtosim mums bija 7 koncerti, visi pilnībā izpārdoti. Un tagad, nu, ir tāda doma, vēlēšanās, kas, protams, nav no manas atkarīga, no menedžera tas ir atkarīgs. Tā kā, nu, uz rudens pusi, tā kā mēs vēlreiz mēģināsim atkārtot šos koncertus. Tā kā, nu, notiek, nu, paldies Dievam, notiek kaut kāda darbība. Man nav jāsēž, nav jāvaida, ja? Notiek kaut kāda darbība, un mēs ar mazmeitu pat tikām aicināti Latvijas Radio ierunāt un iedziedāt dziesmiņas bērniem vakar pasaciņām. Es runāju vakar pasaciņas, un mēs kopā ar mazmeitu Mariju, mēs dziesmiņas iedziedājām, tā kā, arvāt sakot, nu, paldies Dievam, ka ir darbs, ir ko darīt, pagaidām ir ko darīt, nu, es ceru, ka arī turpmāk būs ko darīt, un līdz ar to tas rada tādu, kā lai pasaka, nu, varbūt tas rada tādu mieru, tas nerada tādu stresu vai lieku nervozēšanu, jo nu, tur nekā nevar darīt, ja, nu, vai es tur nervozēšu vai stresošos, nekas jau nelīdzēs, ja, jo tā mana klīniskā aina ir ļoti nopietna un praktiski izrādās, ka šo manu redzes nervu ārstē tikai divās vietās pasaulē. Man ir atmiris redzes nervs. Nu, nervu atjaunot, nu, var tikai Dievs. Nu, ir man ārsti, kas cenšas, bet, nu, laikam, tas patreiz ir ļoti, ļoti sarežģīti. Visā savā tajā radošajā mūžā, kamēr es biju skatuvs, ja, es par daudz izliku savus nervus, varbūt vajadzēja mazliet piesargāt sevi, ja. Man bija daudzas brīnišķīgas izrādes, ja, un es ļoti labi atceros, ka bija izrādes, pēc kurām es vispār pusstundu sēdēju grimētavā pie spoguļa. Es nevarēju rokas pakustināt. Es biju tā pārguris pēc tās izrādes, ja. Un es domāju, ka tas noteikti zināmā mērā atstāja arī
kaut kādu iespaidu uz vispārējo veselību. Nu, tur jāsaka paldies, ka es esmu nospēlējis tik daudz lomas. Es pat neesmu skaitījis, bet tās lomas ir ļoti daudz. Ja? Kritiķi ir skaitījuši, cik lomas es esmu nospēlējis, ļoti daudz lomas. Un es tā kā pieļāvu tādu domu, ka varbūt Dievs man ir devis kārtējo lomu, ko spēlēt. Tā ir kārtējā, šoreiz nopietna, dzīves loma. Un es viņu pieņemu, ka tagad tā ir mana, nu varbūt visgrūtākā un visnopietnākā dzīves, nevis teātra, bet dzīves loma, kas man ir jāspēlē. Es cenšos, lai sanāktu. Un tad jāsaka paldies manai ģimenei. Viņi ir mans atbalsts, gan brālim, gan māsai, gan meitām, gan mazmeitām un mazbērniem. Viņi mani atbalsta. Un līdz ar to man ir tāda drošības sajūta, ka es neesmu viens, nu, tā teiksim. Ja. Un ne tikai mani radinieki, arī pilnīgi sveši cilvēki man zvana un stāsta savas problēmas, kas arī ir ļoti nopietnas, un stāsta, kā viņi tikuši galā ar savām problēmām. Ar var sakot, cilvēki ir ļoti pretīm nākoši un labu vēloši, un katrs stāsta savu veselības problēmu. Un līdz ar to man tā liekas, nu tad kaut kā pārcietīsim visi kopā tās savas problēmas. Jo ir cilvēki, kuriem ir daudz nopietnākas problēmas, teiksim tā, nu ja tā mēs ņemam. Ja. Es sapņoju un es lūdzu Dievu tikai par saviem bērniem un mazbērniem, lai viņi būtu veseli. Man liekas, ka tas ir vienīgais, ko es varu patreiz darīt, vienkārši lūgt Dievu. Jo man viens paziņa, mēs filmējāmies, tas bija gadus 40 atpakaļ, kad mēs filmējāmies Valmierā. Jā, viņš izīrēja savu jauno motocikli, tas bija ļoti skaista, sarkana jāva, viņš tādēļ filmā tur izīrēja, un kā viņš mani atcerējās pēc 40, pat vairāk nekā 40 gadi, ja? Viņš atrada manu telefonu, un viņš man saka, ka viņam arī ir bijusi problēma ar šito to briesmīgo audzēju, ja? Un ka viņam ārsts ir pateicis, ka nu cerība nav nekāda, ar vārdu sakot. Nu, jūs ziniet, ka vīriešiem ir tā prostata problēma, ja? Un viņš man zvana no Valmieras, atcerās pēc 40 gadiem, kad mēs kopā filmējāmies, un viņš teica, ka viņam ārsts ir pateicis, nu tas ir bezcerīgi, tas tur nekā nevar darīt. Un viņš man saka, tu zini ko, un es tikai lūdzu Dievu. Viņš saka, es tikai lūdzu Dievu, jo man nebija vairs nekādas izējas. Ja? Un viņš saka, un es pēc kādu mēnešu aizēju pie tā ārsta, un tas ārsts saka, pagaidiet, jums tur vairs nekā nav. Nu, kaut vai tāds moments, ja, kad cilvēks man zvana un stāsta savu pieredzi. Ja. Tā kā, nu, tas ir atkarīgs no ticības. Vai tu tici, vai tu netici. Ja. Un es ticu, ka ir jābūt kaut kādām pārmaiņām. Es tam ticu. Ka ir jābūt kaut kādām pārmaiņām, un ka tas ir ļoti nopietns pārbaudījums, ļoti nopietns, bet tāpat laikā jādomā, ka ne man vienam ir šādi veselības traucējumi, ne man vienam. Un līdz ar to es nevaru sevi teikt, ka nu vai dieviņ, cik man grūti vai kā, vai citiem ir vēl grūtāk, un katrā gadījumā ir sevi jātur rokās. Un varbūt tiešām tā mana profesija bija tā, kas man vispār dzīvē palīdz. Ja?
organizēties, palīdz orientēties, palīdz saprast otru cilvēku, palīdz pazīt, kurš ir kurš. Tas ir ļoti daudz. Tas ir ļoti daudz. Tu uzreiz vari atšifrēt, vai tas cilvēks melo vai runā taisnību. Un līdz ar to man ir, es pat brīnos, ja man ir iznācis tā, ka man dzīvē nav bijuši ļauni cilvēki. Es zinu, ka ir ļoti daudz ļaunuma un ļoti daudz, nu, tagad par to nerunāsim, ja, bet vienmēr man ir tā bijis, ka es vienmēr, man tāds sajūta, ka es esmu aizgājis garām. Es neesmu kontaktējies ar šiem cilvēkiem. Vienkārši es viņiem esmu aizgājis garām, un viņi man ir aizgājuši garām. Tāpēc es nekad neesmu saskāries ar ļaunumu, atklātu ļaunumu. Un tas varbūt arī tādu dara mazliet stiprāk mani. Varbūt. Nekas brīnišķīgāks nevar būt, ja tev ir bērni, mazbērni, ka tev ir ģimene. Un tas kompensē visas, teiksim, tās psihiskās problēmas, kas ir katram mums. Mums katram ir kāda problēma, ja nebūsim naivi. Es neesmu vienīgais, katram mums ir kāda problēma. Un tas, ka tev apkārt ir tavi mīļie cilvēki, kas tev tiešām palīdz, un tas rada tādu, tas rada mieru un uzticību. No vārda laimīgs es izvairos, jo viņš tiek lietots vietā un nevietā. Ja es nezinu, ja tev ir ģimene, bērni, mazbērni, tā laikam ir laime. Kad tu neesi viens, un atsakot, nu, dzīve nav nodzīvota tukša. Neskatoties uz to, kad bija, kāds saka, bija panākumi teātri, un kā tai dziesmiņā dzied. Šī dzīve ir kā šūpolis, nu, tad uz augšu svieš, un tagad arī nomet uz leju, nu, tad tev ir jāsaprot. Un atkal jācenšās uzrāpties augšā. Man patīk, ka ļoti daudzi pat nezināja, ka Rudolfs Blaumanis raksta dzeju. Es biju ļoti pārsteigts, ja es saku, es jums norunāšu vienu Rudolfa Blaumaņa dzejoli īsu, tādu īsu dzejolīti, jo viņš nerakstīja nevienu dzejoli tāpat vien. Viņš rakstīja katru dzejoli ar kaut kādu savu dzīves pieredzi, savu dzīves jēgu. Nu, to mēs katrs zinām viņa dzīves gājumu. Un tad viņš rakstīja tā. Visas svina smagās bēdas, žēlabas, kas draud un ēdas, visa melnā nelaime, kas draud, jānocieš un jāpāraud. Vieniem lemtas miera mājas, citi dzīves vidū stājas meklēt prieka. Bēdas, ko tā rieš, jānoraud un jāpārcieš.